Pirms 3 gadiem Danielam Liecim radās doma, ka būtu lieliski kājām apstaigāt visu Latviju. Pēc tam šo ideju viņš izstāstīja savam draugam Jēkabam, kuram tā iepatikās tik ļoti, ka viņi abi nolēma to beidzot iztenot. Jēkaba un Daniela pārgājiens sākās 14. jūlijā Zilupē. 18 dienās viņiem ar mugursomām plecos bija jānoiet vairāk nekā 600 km. Abi ceļbiedri ir draugi, abiem patīk piedzīvojumi un domājuši arī, ka pēc rakstura viņi ir līdzīgi, tāpēc bijis visai viegli piekrist šādam izaicinājumam. Taču, kā izrādījās, to pārvarēt nepavisam nebija vienkārši. Mums sanāca ļoti daudz kaut mazie konflikti, jo nu, tu ar to cilvēku pavadi visu rītu, pusdienas laiku, vakaru, nakti kopā. Un kaut kādi sīkumi, kā, kas tu, ko tas cilvēks dar, sāka krist nedaudz nerviem īku laiku, un tev tas jāizrunā vairākas reizes. Mums katru dienu bija tādi mazie konflikti, viņi aug un aug, un nu, mēs sapratām to, ka tas ir jāizrunā. Citādi nebūs labi, un pēdējās dienas man šeit tie konflikti pat nebija. Mēs runājām par tādām ļoti dziļām tēmām, un pirms pārgājām mums likās, nu, mēs gatavojāmies, ka būs konflikti, bet neuzskatījām, ka tas būs kaut kas nopietns, jo jums likās, mēs esam tik līdzīgi. Un mēs esam pretēji. Mēs pilnīgi neesam līdzīgi. Jā. Pilnīgi. Uz jautājumu, vai ceļojumā ir atgadījies kaut kas negaidīts, jaunieši atbildē tikpat kā viss. Līdzās ikdienas strīdiem bija arī smagi ne tikai fiziski, bet arī garīgi. Fiziski mums nācās kā kā pāri tik daudz, jo man sāpēja kājas, man parādies tulznes, saites, sāpēja asinsvadi, ceigali, apdegumi, galvas sāpes, slikt duša, vedrus, tā kā, nu, visas problēmas, ko var iedomāties. Man vienkārši nāca visas emocijas ārā, es raudāju kādas apmēram 3 stundas no vietas, es Danielam teicu, ka viss šis ir briesmīgi, es šo vairs nevaru. Un mums bija ļoti gara saruna par to, ko darīt un kā darīt. Mēs apsvērām pat atcelt pārgājienu, mēs apsvērām pārcelt un kaut ko mainīt. Mums ir bijušas arī daudz emociju uzplūsmas vienam pret otru. Tās dusmas un negribas teikt naidz, bet ir brīži, kad arī nu, tu gribi otram gandrīz vai dot tādā. Un arī bija momenti, kad mēs runājām un gribējās raudāt. Mums abiem mēs to teicām, bet... Bet mēs kaut kā ar to visu tiekam galā, mēs ļoti atvērti komunicējam, kas man šeit ir tāds liels plus, jo daudz to nedara. Un tas, man liekas, arī noņēma to milzīgo svaru nost no pleciem. Mūsu filmēšanas grupa pušu satika netālu no plānota maršruta gala punkta – Ventspilī uz Dienvidu molā. Tanī brīdī, lai misija būtu pilnībā pabeigta, viņiem bija jānoiet vēl 500 metri. Prāts vēl nav aptvērs to, kas ir noticis, ka mēs esam, nu tiešām tā kā es redzu beigas. Tas liekas tik neticami, jo tas šķita tiešām nu, mūžīgi, ka tu ej katru dienu, tu celies un vienkārši tev ir konstanti jāiet un jāiet un jāiet. Un pilnīgi mazliet raudienas nāk no tā, ka beidzot mēs esam galā, ka es varēšu atpūsties un atgriezties normālā dzīvē. Bet šis bija ļoti vērtīgi un tā kā es domāju, šo nekad neaizmirsīšu. Es jūtos šobrīd emocionāli pārņemts tik daudzām dažādām emocijām. Un es jūtu, ka mans kājas sāk just, ka mēs esam tūpi pie beigām. Viņš sāk jau tā kā, viņš nesaprot, vai padoties jau, vai var krist gar zemi, vai var turpināt iet. Un jā, bet fenomenāli. Šis ir, man šis tā kā, lieliski. Man nāk tikai labi vārdi, jo tā kā cauri mēs gan tik daudz grūtībām. Pārgājienā galvenais mērķis bija ne tikai iepazīties ar daudzveidīgo Latvijas kultūru un pārbaudīt savas spējas, bet arī savākt līdzekļus labdarības organizācijām, lai palīdzētu bērniem ar autismu un cīnītos ar mobingu Latvijā. Šodien Jēkabs un Daniels atpūšās mājās un uzkrē spēkus gan ikdienas darbiem, gan jauniem piedzīvojumiem, kas šobrīd puišiem vēl ir tikai ideja līmenī.